ar muziķu ierakstus. Legālā straumēšana ir diezgan, diezgan jauna lieta, un cilvēkiem ar tās apgūšanu iet kā nu iet. Man Kārlis Pačuks teica, ka jaunajā servisā nesot tā kā dažādi citā servisā, var klausīties dziesmas, un tā pa vidu runā kā bez maksas, un tā pa vidu runā kāda reklāmas valsts, kur saka, samaksājiet lūdzu 7 vai 8 eiro. Es esmu pamanījis, ka cilvēki vienalga, piemēram, veikalos turpin ieslēgt šo bezmaksas servisu, un tad cilvēks, piemēram, pastaigājas vilēt, viņš zirka, redz, veikala īpašnieks nav samaksājis to naudu, jo viņš var dabūt visu to mūziku pavēlt. Ja Latvijā kādreiz izdomās streamus, ka viņi arī grib laist nu, kaut kādas līdzīgas reklāmas, tagad par bezmaksas klausās, es viņiem gribēju dot pirmo ieteikumu. Es droši vien šodien sveicot svētkos streamusam daudz teiks, visāks novēlējums. Tam novēlējums būtu tajā vietā, kad kāds tur runā un saka, ka lūdzu samaksājiet 3 lats 50 par klausīšanu. Tur varētu mierīgi un jauk laist kaut kāds netīrs joks, lai tie veikali vadītāji, kuri vēlas to izmantot bez maksas, lai viņi protās un samaksā to patiesībā mazo summu, kas par mūzikas straumēšanu ir jāsamaksā.